Pēdējās sestdienās mums uz sarunu bija aicināta ar politiku saistīti ļaudis. Šis ir politiski trauksmains laiks, gan domājot par Ukrainu, gan Latvijas iekšpolitiku un, piemēram, valsts prezidenta vēlēšanām. Bet kādus tik laikus neesam piedzīvojuši un pārdzīvojuši, ir mainījušās neskaitāmas varas, ir krietni mainījusies pasaule, bet mums ir sava nemainīga un svēta tradīcija dziesmu svētki. Šodien koristu un dejotāju, koklētāju un pūtēju rindās ir dažādu paudžu, politisko uzskatu un pasaules redzējumu cilvēki, bet ir viens kopīgs pieredzējums, kurš visus reizi piecos gados vieno, un tie ir dziesmu un deju svētki. Nu jau lielais notikums ir pavisam tuvu, tādēļ uz sarunu šodien esam aicinājuši cilvēku, kurš par latviešu dziesmu un latviešu mūziku domā nevienreiz piecos gados, bet katru dienu. Viņš ir korists no īpašā virsdiriģentu kora. Viņš ar savām diriģentu rokām rada to maģisko brīnumu, ka tūkstošiem balsu Meža parka estrādē vienojas neaprakstāmā dziesmas spēkā. Savulaik prezidenta Vairvīģa Freiberga viņu nodēvēja par pasaulē labākā latviešu kora, labāko diriģentu. Pie šī titula arī tad šodien paliksim. Mūsu viesis diriģents Māris Sirmais. Māris, sveiks! Labdien! Māri, ko dara virsdiriģents mēnesi pirms lielā notikuma? Nezinu, gatavo dziesmu svētku uzvalku ik vakaru, pārskata nošu lapas, naktī aizver acis un jau redz sev Meža parkā uz lielā diriģenta paaugstinājuma. Vai Māris Sirmā gadījumā var būt mēnesi pirms dziesmu svētkiem? Māris Sirmais domā par lielo sausumu un kas notiek ar viņa kociņiem Jūrkalnas saimniecībā, mājās. Nu, man arī jāsaka godīgi no tevis pieminētajām lietām, ne par vienu es nedomāju, jo arī par kociņiem nav laiks domāt, bet, nu, drīzāk tas pēdējais, jā, bet, nu, patiesībā jau tas laiks šobrīd vēl ar vienu ir ārkārtīgi intensīvs, jo tie ir vēl ar vienu ļoti daudz kopmēģinājumi un arī, nu, godīgi sakot, mans darbs muzikas akadēmijā, šobrīd ir tas lielais pļaujas laiks, kad ir sesijas un eksāmeni, un līdz ar to ļoti, ļoti daudz ir saistībā ar izglītību šie jautājumi, šobrīd ļoti aktuāli. Eksāmeni ieskaits un tā tālāk. Bet jā, nu, dziesmas svētki, un, protams, ka man ir aktīvs darbs arī šovakar. Es dodos koncertu Rīgas domā, un man arī ir, kā saka, darbs ar Ikšķils kori, ļoti vēl aktīvs, un tāpat mēs vēl cenšamies varbūt pamācīties un mazliet nostiprināt dziesāku repertuāru, visu tā milzīgi plašā dziesāku repertuāru, kā saka, uzdevums, un jo tas apjoms patiešām ārkārtīgi liels šajā dziesāku gadā ir vienkārši, un nu jā, nu katrā ziņā, un kopmēģinājumi, es nesen atgriezos arī no kopmēģinājumiem gan Liepājā, gan Daugavpilī, un tie tādi, un arī tāpat tās vēl Likteņdārzā, kur mēs atklājām burtiski pirms dažām dienām vēl dziesu sāku akmeni, un tāpat tās, nu tas viss prasa ļoti daudz laika, un es arī nevaru nepieminēt ārkārtīgi interesanti pavērsienu savā radošajā dzīvē, filmēšanos filmā Zeme, kas dzied, jo tā bija arī pagājuši. Pirms dažām dienām bija pēdējā lielā Saines filmēšana, dziesmu svētku Līgo karogu ienešana Latviešu biedrības namā un dziesmu svētku atklāšanas ceremonija. Tas bija tāds sinevilā visas dienas garumā filmēšana. Nu, kad paklausās tavu dienas režīmu, teikšu prezidenta cienīgas grafikas, bet ar visu to tu pirms šiem dziesmu svētkiem, varbūt to pat nevisi zini, es uzņēmies vēl vienu kora vadīšanu, tu jau pieminēji Ikšķils kori. Kādēļ tev bija svarīgi to darīt un pulcēt Ikšķilē ļaudis, lai vestu uz Meža parku uz dziesmu svētkiem? Tu zini, kā man tā kaut kā dzīve, sākot jau no 90. Gada, varbūt 91. Man viņa ir tā, toreiz tādā labā līdzsverā starp profesionālo mākslu un amatieru mākslu, un tas savā laikā bija, tomēr, ļoti daudz gadus, tas ir vairāk kā 23 gadus Valsts akadēmiskais kurs Latvijā, un tās visas aktivitātes, kas saistās ar šo kolektīvu, tāpat dažādi orķestra projekti ar orķestriem un profesionālām vienībām, un blakus vienmēr bija kamēr, kas man turēja tādā līdzsverā, un zini, tā kā jums, laikam, katram dzīvē ir tā, ka ja tev ir, teiksim, šādi divi balsti,
tad vienā iet kaut kas ļoti, ļoti labi, tas tev paceļ, otrā atkal kaut kas ļoti slikti, un tas tev atkal gremdē, un tā tu kaut kā var noturēt līdzsvaru, bet, nu, man pēc kamēr laika man bija, nu, man šķiet 5 gadi, kad es arī vadīju katedru muzikas akadēmijā, diriģēšanas katedru, un arī vadīju muzikas akadēmijas mācību kori, kas, zinām, mērā bija tāds arī labs balanss man. Un tad bija tāds laiks, protams, viss tas Covid periods, kad mēs vispār tādi pusdzīvi jutāmies un emocionāli. Un tad pēc tam, protams, nāk tie dziesāki, un zini, kā man gribējās, es gribu arī vēst ar savu piemēru, varbūt vairāk tādu uzmanību jaunajiem diriģentiem, jaunajiem speciālistiem, kas ir patiešām tagad daudz un jauni ļoti talantīgi. Es sapcīt tikko arī biju žūrijā tieši muzikas vidusskolu kordiriģentu konkursā, kur var redzēt jauno paudzi, kas tagad veidojas, kas nāk no muzikas skolām. Tā kā ļoti daudz brīnišķīgi jauni cilvēki, kas mācās un kam tas interesē un arī tiešām padodas, viņam ir talants šajā ziņā. Bet vienkārši šis ir tāds laikmets, tas maini laikmets ir tāds, ka ļoti viegli ir iet tādu ceļu. Tas arī nav viegli, tas nebūtu pareizi teikt, tas arī ir, tā ir arī māksla, pulcēt ap sevi savu līmeņu cilvēku, ap savus tur kursabiedrus, savus klasabiedrus, kam jau ir ļoti laba muzikāla bāze, un veidot tādus, nu, tādus projektu kolektīvus vai veidot tādus kolektīvus, kas patiesībā, kā saka, jau ir gatavi un ar viņiem ir bauda, tāpēc, ka tas viss notiek ātri un tas process notiek ātri un tu var sasniegt brīnišķīgus muzikālus, kā saka, notikumus un rezultāts. Bet man jau šķiet, ka tas pats vērtīgākais, ko es arī varu ne tikai tādā profesionālā vidē atstāt, bet tieši tas darbs ar to viss vienkāršāko cilvēku, ka tu nolaidies no tiem saviem profesionālismu tādiem augstumiem, un ka tu aizēji vienkārši pie, nu, es varētu teikt, pie tautas strādāt, un kur tiešām cilvēki lielākoties ir labākā gadījumā, kur jau savā 40-45 gadu vecumā varbūt ir dziedājuši kaut kad tur 5.-9. klašu korī, kuriem tās iemaņas ir principā ļoti minimālas, ir izvedušas. Es tur Māri biju arī tā Vikšķils kori mēģinājumā, un tu stāstīji, nu kādu tik profesiju, kādu tik ļaužu tev acis priekšā tur nav. Jā, jā, nu tur ir, nu, un arī tā ir man pašam kā cilvēkam ļoti svarīgi, tas, kad tu būdams visu laiku tajā, kā saka, vienas profesijas vai vienu interešu sfēras cilvēku vidē, tas tā saruna tēmas un viss pārējais ir tā, un tad ļoti ir ļoti bagātinoši priekš mans, un es ceru, ka es arī no savas puses varu viņam kaut kā dot tādu, kaut kā citu, teiksim, redzējumu uz tādām varbūt radošām lietām, un tad mēs viens otru kaut kā fēni tā papildinām. Jā, man tas ļoti, ļoti uzlādē, pozitīvi uzlādē, un es lielākoties patiešām no tiem mēģinājumiem braucu pacilājoši. Es pat nejūtu vispār, kā es esmu nokļūst līdz mājām, jo es esmu ļoti, ļoti gandarīts. Un es saprotu, cik bieži vien tie mēģinājumi ir 7:00 vakarā, vēl pēc visas garās darba dienas, kas ir gan tev, gan pašiem kursiem. Jā, jā, ja man ļoti daudz arī studenti īpaši šajā pēdējā laikā studē, un līdz ar to es patiešām tā... Es vispār neesmu, man šķiet nekad nokavējis mēģinājumu. Nestaros to, kad ir vienmēr sastrāgumi un visādas lietas, kaut kā disciplinēju sevi, lai es būtu laikā, un es arī no dziedātājiem to, es domāju, ka tas ļoti daudz, kas ir mainījies. Šis kolektīvs pastāv jau daudz desmitus gadu, bet tur mainījās diriģents, viņš tika ievēlēts Saimā, un viņš viņam varbūt tāds mērķis vienmēr bijis vairāk tāda politiskā aprita un tās intereses, un viņi meklēja vadītāju, un es ar 11 cilvēkiem pārņēmu, bet mēs ļoti ātri jau bijām pāri pa 80 dziedātāji. Es saprotu, šobrīd... pat visus gribētājus nevarēju uzņemt. Nē, tas bija tas sākuma vilnis. Mēs nevarējām, jā, protams, ka viss, es arī pat nevarēju viens pats noklausīties visus tos gribētājus. Jā, bet, nu, nepārspīlēsim skaidrs, ka mēs noteikti arī vēl, ja mēs turpināsim tālāk un mēs gan jau sludināsim atkal dziedātājus, mums tāpat trūks kaut kādās atsevišķās balsīs, kādi tiešām tādi, kā saka, kādi tādi varoši cilvēki, kas varētu palīdzēt to procesu veidot, varbūt tīri, nu, tādā tempa ziņā vēl ātrāku, jā. Bet ļoti, ļoti daudz, kas ir mainījies, man liekas, tā kurs ir brīnišķīgs un tie cilvēki ir brīnišķīgi. Jā. Es šo vārdu vispār šodien sarunā negribēju pieminēt, bet tu minēji Covid un šo pandēmijas laiku, un es pārlasīju dažas arī tavas intervijas Covid laikā, un tur varēja, protams, sajust, ka tavs noskaņojums bija gana nomākts, Covid laiks arī
gan tevi pašu tīri fiziski noliku uz bremzēm, gan kora dziedāšanu, jo daudz ko var darīt attālināti, bet ne jau kora dziedāšanu. Es saprotu, bija mēģinājumi, bet ātri vien kora saprat, ka nu, tā nav aršana. Nu, mēs vēl bijām drusiņi izredzētā kārtā, tāpēc, ka patiešām viss, man liekas, grūtāk to skār tieši pašdarbības kolektīvs, ja viņiem bija aizliegts, bet mums bija, protams, mēneši, kad mēs visi sēdējām, kā saka, mājās. Bet tajā pašā laikā mums bija pietiekoši auglīgs un radošs tas darbs, jo mums bija ļoti daudz ieraksti. Mēs arī tagad gaidām viens liels izdevniecības izdot disku, kur būs tiešām tāda pasaules muzika, ko reti kurš var atļauties dziedāt arī profesionālā vidē. Tas ir Richard Strauss muzika un nu, ļoti sarežģīta opus, ļoti, ļoti skaisti, bet ļoti daudzbalsīgi un ļoti sarežģīta. Un tas pat tāda ļoti reta parādība. Un tad mēs arī izmantojam šo laiku, lai ierakstus veiktu. Un tas nebija viens vienīgs, tāpat mēs gan poļu muziku, gan arī īru muziku ierakstījām, jā, dažādus, teiksim, pasūtinājumu darbus, tā kā tādā ziņā, jā, bet, nu, protams, zini kā, man tikai tā viena tā asociācija bija tāda, es no viens puses jūtos ļoti laimīgs, un bija ļoti daudz laika, lai es varētu veltīt saviem laukiem, un patiešām es varu iziet tam visam ciklam cauri, ka tu tiešām beidzot redzi, kādi tie kukaiņi, kas tev grauž tās koku lapas, un kā viņi izskatās, un kas tur notiek, un kā tas, un es varu tam visam izsakot līdzi, jo tādas iespējas man nekad nav bijušas. Tā kā no viens puses es esmu ļoti pateicīgs šim laikam. No otras puses, kad es braucu uz saviem laukiem, tad man bija visu laiku ieslēgts Latvijas radio. Pirmais, es to saku tiešām, nevis tāpēc, ka es esmu šeit, bet man, es esmu ļoti uzticīgs, man vienkārši interesē citu jomu, cilvēku domas un dažādas problēmas, un kaut kā vismaz es atslēdzos no tām muzikas lietām, un lai man piedot radio klasika. Bet kas man bija svarīgi, kad klausoties psihologs jau tikko, ka sākās šī pandēmija, kas vienkārši teica, ka tā sekas mēs jau, mīļie draugi, tikai jūtīsim vēlāk. Un man liekas, mīļie, kāda sekas, es pilnīgi esmu laimīgs, man taču nekad dzīvē nav bijis tāds atvaļinājums. Nu, mēs taču patiesībā, nu, arī tajā muzikas jomā man it kā skaitās tā nedēļa, divas nedēļas tas oficiālais atvaļinājums, bet es taču viņus pavadu visu laiku strādājot un gatavojot nākošās programmas, un tas atvaļinājums ir tik ļoti nosacīts. Es nevaru tā vienkārši atslēgties un teikt, tagad, mīļie draugi, es divas nedēļas vienkārši beidzot ne par ko nedomāju, par darbu vispār nedomāju. Nu, tā vienkārši nemēdz būt, bet tā pandēmija devis tādu iespēju. Nu, beidzot, sapat, paiet viens mēnesis, mēs visu tur baigi pārplānojam koncerts, programmas. Atnāk nākošais mēnesis, nu, saprotam, ka nekas nenotiek atkal, mēs sēžam mājās, un tad jau vienā brīdī tev iestājas tādā apātīt, sapat, un nav jau jēga, neko darīt, neko vairs plānot tā, tā kā, un man jāsaka tā, ka es tajā brīdī, tā kā klausoties to psihologu vērtējumu un to paredzējumu, kas varētu sekot tālāk, man pat to nāca tāda drusk, tad es tad ironiski skatījos to visu, es ļoti, ļoti, izjūt viņu šos pareģojumus vēlākajā procesā. Es domāju, ka tā ir tāds ļoti nozīmīgs ietekme uz vispār uz cilvēku psihi, uz socializēšanos, uz tām sajūtām, kad cilvēki varbūt pat pierod tik ļoti, ka viņam pat vairs neko nevajag īst, ka viņam nevajag iet ārā no mājas, viņam nevajag iet uz koncertiem, teātri un tā. Nu, es ceru, ka tas viss lēnā atgriežas, bet kaut kā, un īpaši jau īpaši pa jaunu paudzi runājot. Par jaunu paudzi runājot arī saistībā ar Covid izkrit jau viens cikls, viens dziesmu svētku cikls. Jā, apšaubām. Vai tev bija arī bažas Covid laikā, kas notiks ar dziesmu svētku kustību? Man bija bažas, un viņas arī nav beigušās, jo skaidrs, ka visvairāk, teiksim, manuprāt, uztraucošākais ir tieši tas tā saknes, tā jaunanas iesaistina tajā procesā. Es pats tā esmu bijis, bet es jau dzirdēju no saviem kolēģiem, ka nu, tomēr tas līmenis un viss tie principā šie sanāk, tā ir vesela paudze, kas izaug bez dziesmu svētkiem. Un tāpēc mana atspēle šim laikam bija tā, ka mēs darījām visu iespējamo, lai mēs radītu mazu operiņu bērniem, Ei nu ei, Marta Pujāta brīnišķīgo dzeju un Lauras Jakobsons muziku, kas ir domāta tieši tādiem bērniem sākot no 4 līdz, nu es nezinu, 10, 11, 12 gadiem. Nu, kādā ziņā ne tīņiem, tas jau varbūt nav viņiem piemērots. Un opera, kas ir rakstīta tikai akapela, kā saka, uz akapela pamatbāzes, viss tiek dziedāts tikai ar balsi.
Un mazs puika viens ir galvenās lomas tēlotājs šajā operā. Un tas bija arī tā kā mans tāda pretatbilde Covidam, pretatbilde šim te izrautajām, kā saka, posmam dziesā kustībā, lai arī mazi bērni, viņi atnāk, viņi nevis klausās tikai visu laiku tādu popmūzikas fonogrammu fonā, kur kāds dzied mikrofonā, bet ka viņiem ir šāds piedāvājums, ka tu tīrskanīgi ar tikai uz balsīm veido visu šo te notikumu muzikālo. Tā. Māri, par dziesmas arkiem mēs vēl runāsim, bet dažādās intervijās. Ne jau tikai par dziesmu un svētkiem tev ir vaicāts, jā, arī par politiku ir interesējušies ļaudis, kādas ir tavas domas. Šobrīd mēs esam prezidenti, valsts prezidenta vēlēšana gaidās, un visticamāk būs tā, ka šajos dziesmu svētkus atklās viens prezidents Levits, bet tad, kad dziesmu svētki būs noslēgušies Meža parkā noslēguma koncerta laikā, viņa termiņš jau būs beidzies, un dziesmu svētkus noslēgs jau cits prezidents. Kurš tas būs, to mēs nezinām, to mēs vēl redzēsim, tas ir Saeimas deputāta rokās, bet kā pirmo šīs dienas sarunas arhīvu fragmentu es izvēlējos no Latvijas televīzijas, no Panorāmas arhīva, 2007. Gada maijs, tas ir laiks, kad prezidentei Vairei Vītei Freibergai noslēdzas otrais termiņš, un Panorāma aptaujā dažādas ļaudis. Ko jūs redzat kā nākamo prezidentu? Ar kādām īpašībām būtu jābūt apveltītam nākamajam prezidentam, Vairis Vītis Freibergs pēcnācējam? Nezinu, vai Māri, vai tu atceries, ko tu toreiz teici? Tad nu, kopīgi paklausīsimies, kāda bija tava vīzija, kādam būtu jābūt Latvijas valsts prezidentam. Mūsu valstī es prezidentu vienmēr esmu vairāk uztvēris kā tādu tomēr ļoti spilgtu un spēcīgu valsts prezentācijas cilvēku, kuram ir ļoti būtiska ietekme un ļoti būtiska autoritāte starptautiskā mērogā. Es viņu tiešām tādu vairāk redzu. Tāpēc ir cilvēki ministri, kas strādā vairāk valstī šeit iekšā un prezidents, tā ir manuprāt, valsts politiskā vizītkarte, valsts inteliģences vizītkarte, valsts intelekta vizītkarte, kultūras vizītkarte, ko es domāju ļoti spoži spēju pārstāvēt Vairi Vītis Freibergu. Man ir viens kandidāts, kas man neliek nepārtraukt, vai drīzāk liek nepārtraukt atcerēties par viņu, tas ir akadēmiķis Jānis Stradiņš. Lūk, šāda vīzija par prezidenta amata, kuram būtu jābūt prezidentam tev 2007. Gadā. Inteliģents tāds, kurš nes arī pasaulē Latvijas kultūru, nu mēs zinām, kuri prezidenti ir sekojuši pēc Vairis Vītis Freibergas, kāda tava vīzija par ideālo prezidentu ir šodien? Nu, man šķiet, ka varbūt nevarētu tā teikt par ideālu prezidentu, nav neviens ideāls, un mans domas patiesībā, klausoties šo te fragmentu, īsti jau nav mainījušās. Bet es domāju, ka tomēr mainās laiks, un mēs tagad redzam, kas ir noticis pa šo laiku, kopš kaut vai šīs te intervijas, kopš Vairis Vītis Freibergas prezidentūras beigām. Un es tikai gribētu vien teikt, ka man ļoti sāpina un pārsteidz šī brīža attieksme, tas vairāk attiecas noteikti uz politisko vidi, jo es patiešām ļoti augstu vērtēju īpaši vēlāk iepazīstoties caur dažādiem raidījumiem, caur dažādām prezentācijām Levita kunga ieguldījumu neatkarības stiprināšanā un viņa personīgā zināšanu un viņa arī starptautiskās ietekmes ziņā. Man liekas, ka mēs ļoti nu, kā es bieži saku, šis laikmets ir tāds jaunās gaļas laikmets. Mums visu laiku kaut ko vajag jaunu, tā informācija tik šausmīgi strauja apmainās, un mēs visu laiku kaut ko alkstam atkal jaunu redzēt. Mēs kaut kādā brīdī patīksminamies, un mums tas patīk, un tad mēs ļoti ātri aizmirstam. Jā, ja mēs atcerēsimies arī Vairis Vītis Freibergas, ja es nekļūdos, viņas prezidentūras beidzās ar to, ka Saeimā viņai pat paldies nepateica par viņas diviem termiņiem. Tā kā patiesībā tautas aktīvisti, kas viņai veido šo te ziedu ornamentus turaidā. Ja? Tas vien liecina par, mēs tā paskatāmies atpakaļ vēsturē. Es domāju, ka
Pavisam nesen, man šķiet, tas bija 4. maijā, bija viens no šīm te Latvijas atslēgu raidījumiem, vēstures atslēgu raidījumiem, kur tieši stāstīja par Levita kunga lielo nozīmi vispār valsts kā saka, tapšanā un likuma veidošanā. Man liekas, ar ārkārtīgi lielu necieņu mēs izturamies pret savām personībām, jo iespējams, ka šis laiks, kurā mēs šobrīd dzīvojam, viņš vairāk prasa mums ne tikai prezidentu, kurš var ļoti skaisti runāt, ļoti saprotam runāt, labi prezentēt, tā varētu teikt, mākslinieciski idejas, bet man liekas, mums vajag pat tādu, iespējams tieši tādu prezidentu, kas var ļoti racionāli, ļoti lietišķi, varbūt bez kādām ārišķībām, bez tādām lielām sabiedrības simpātijām, ko mēs tā kā visi gribētu redzēt no tā prezidenta, kas var skaidri un racionāli vest Latviju un arī starptautiski īpaši šī brīža fona situācijā. Es gribu izteikt vienkārši šajā raidījumā arī vienkārši pateicību Levita kungam par viņa darbu, par to, ko viņš ir darījis, un ar lielu cieņu izturēties, neskatoties to, kad arī varbūt man būtu vēlma redzēt varbūt citu harizmu, ja mēs runājam par tādu publisku uzstāšanos un varbūt par kaut kādām niansēm, bet man šķiet, ka ir svarīgi saskatīt arī šajās personībās tās vērtības, kuras varbūt nav tik spoži prezentētas, kuras viņš varbūt, ka, bet tas veids, kā viņš vada šo līniju, varbūt ir tieši tas, kas šobrīd vajadzīgs Latvijai. Jo es šaubos, vai šobrīd, vai vispār Latvijai, kurai ir ļoti svarīga ekonomiska attīstība, prezidentam būtu jāatbild par ekonomikas uzplaukumu. Es domāju, ir tāpēc ministrijas un ir cilvēki ierēģi, kuri pienākums ir šo te lietu vadīt un par to atbildēt. Tu minēji par to, ka tad, ka Vairvīģi Freiberga noslēdza savu prezidentūru, ka nebija ne zieda pušķis saimā, ne paldies. Nesen es vēroju kadrus no saimas, kad prezidents Levits ienāca saimā. Tur bija viena frakcija, kur vispār piecēlās un demonstratīvi aizgāja prom. Par ko tas liecina? Ko tas liecina par mūsu arī politisko kultūru? Jā, tas ne par ko labi neliecina. Tas ne par ko labi neliecina. Es domāju, tas diemžēl. Es domāju, mēs mācāmies, mēs esam salīdzinoši tomēr jauna valsts ar ļoti salīdzinoši nelielu vēsturi. Un man šķiet, ka ir tāpat kā jebkuram cilvēkam ir jāizslimo savas slimības kaut kādā konkrētā vecuma grupā. Tāpat līdzīgi, es domāju, tas viss jāizslimo mums ir un mums ir jāmācās vienkārši tāda elementāra kultūra, cieņas kultūra, jā. Es nezinu, vai tu esi sociālajos tīklos, šķiet, ka neesi, bet es paraugās sociālos tīklus īpaši jau tur komentāros, tur jau ir redzams šī naida runa, neiecietība arī pret prezidentu Levitu, nu, ļoti, ļoti dažādas arī tur kampaņas ir bijušas izvērstas. Sociālie tīkli un tā naida valoda, kas ir tur, vai tu par to esi domājis? Nē, es par to neesmu domājis, un es saprotu, kāda varētu būt tā ieteikuma, bet es esmu visu laiku turējies no tā, es neesmu nevienā sociālā tīklā. Un tā. Es kaut arī pieminot, teiksim, šīs te pašas Latvijas vēstures atslēgu raidījumu par, es tiešām to faktu nezināju, kad vispārībā nostiprinot Latvijas valsts neatkarību, kad Levits devās uz Latviju, bet viņš tika apcietināts, viņš tika aizsūtīts uz laikam sākumu uz Maskavu, un pēc tam no Maskavas laikam uz Stokholmu, bet viņš vienmēr nelaida klāt šeit. Bet viņš jau bija arī pa tajā laikā, kā saka, devis kaut kāds, nu, pa tiem pašiem pārējais periodiem, ja, kas patiesībā tagad tā cik ildes, nu, mēs līdz šobrīd šī kara fona mēģinām to visu sasteidzināt, ka tā bija viņa nostāja, ka nekāda pārējais periodi nav vajadzīga, kad vienkārši demokrātiskā valstī process notiek strauji un, kā saka, bez kaut kādiem tādiem, runājot par visām tām citautiešu problēmām, kuras mums ir vilkušās, kā saka, gadu desmitiem līdz, jā, par izglītības valodu, par valsts valodu un par to, kā mēs veidojam savu nacionālo pašapziņu un tā. Bet redz, Māri, daudz jau to ir aizmirsuši, vai daudz varbūt šādus faktus pat nezinu, bet
pateicoties arī šiem tīkliem, sociālajiem tīkliem, kas ir ļaudīm acu priekšā viens prezidenta Levita, varbūt ne īpaši veiklas izteiciens, un piemēram, ka nebūs potes, nebūs Ziemassvērka. To drillē no rīta līdz vakaram, nu, arī, bet šādu faktu, kā tu mini, to jau varbūt pat arī vairs nezinu. Bet es domāju, ka nu, jebkuram, nu, lai man kaut viens no šī sociāla tīkla aktīvistiem varētu kāds pateikt, ir tīrs izziņa, ka viņš nekļūdās. Nu, tas taču arī vairāk Viķai Freibergai bija situācijas, kad viņai metās virsū par to, ka viņi tur parādīja nepareizā virzienā kaut kādu kustību. Ja? Nu, tas sapratiet, mēs esam visi cilvēki, un es domāju, ka vispār tā savaldība un tā spēja kontrolēt sevi, nu, principā gan rīzi vai no pamošanās līdz aizmikšanai un iespējams arī nakts laikā. tas ir apbrīnojami, tas ir apbrīnojami, ko prasa noteikti šī tā atbildība, šī spēja. Nu, es neapskaužu tos cilvēkus, kuriem kaut kas tāds jāvada, jā, tā kā, piemēram, amats valsts prezidentam. Tā kā, es domāju, tas ir pat varbūt nožēlojami, ja mēs vienkārši pieķeramies pie kaut kāda viena tāda kaut kāda maznozīmīga motīva un pēc tam viņu valkājām visu laiku kā tādu vizītkartam cilvēkam līdz. Es gribu tikai arī vēl pateikt to, ka es nekādā gadījumā nenoliedzu arī citu šo te kandidātu, kā saka, viņu padarīto darbu, viņu personības varbūt nozīmīgumu un lielumu katram savā jomā. Es mazāk pazīstu to prezidents kandidātu, kas tiek izvirzīts laikam no Elīna Pinto, jo? No, jā, Elīna. Mm-hmm. Es tiešām, man tiemžēl nav nācies saskarties šo personību. Es arī patiesībā Levita kungu, es man tiešām, man nav nekādas personīgas izvirzītas. Es domāju, ka viņš mani pazīst noteikti, nes viņu, bet man nav nekādas tādas personīgas, nekādas arī tādas kaut kādas garākas sarunas bijušas vai kaut kādas problēmas. Nekad man nekad, bet vienkārši man ir kaut kādu, un tāpatās arī par pārējiem prezidenta kandidātiem. Man ir ļoti liela cieņa pret šiem cilvēkiem, bet man liekas ļoti svarīgi, kā mēs cienam to personību, kas ir tik daudz veltījis un cik daudz ieguldījis tajā, un cik mēs esam patiesībā nežēlīgi tajā brīdī, ja, nu jā, mēs, nu tā jau saka, tauta alkst visu laiku jauns asins, un tad vajag kaut ko noteikti mainīt. Bet tas ir jebkurā jomā, es domāju, tas ir ne tikai politikā. Mār no politikas atkal lēnām virzīšos atpakaļ pie dziesmas un pie Ziemassvērkiem, bet vēl saistībā ar prezidentiem, nu, tāds liels eksāmens, var teikt, liels pārbaudījums prezidentam ir arī tas brīdis, kad viņam ir jānāk, varbūt iespējams pat lielākās klātienes auditorijas priekšā, un tas ir Meža parks un Ziemassvērku noslēgums. Mēs ar vienu atceramies Vairviķu Freibergu, un viņa nu pat bija kļuvusi tikai par prezidentu, bet viņas uznākšana tautas tarpā un viņas vārdi, mēs esam diženi, mēs esam vērani, to ar vienu ļaudi šodien atceras. Pēc tam ir bijušas dažādas runas, un man prātā varbūt tāda neviena doma vairs nav palikusi, ko dažādi prezidenti ir teikuši. Kas ir tas vēstījums, ko varbūt... Mēs nezinām, kurš tas būs, bet kādu tu vēstījumu no prezidenta gribētu sagaidīt šajā gadā, gan zinot, kas notiek pasaulē mums apkārt, gan kas ar mums pašiem notiek. Nu, vēl jau atsaucoties uz tavu pieminēto Vairs Vīģis Freibergs toreiz uzteiktu. Un tas īstenībā, tas nebija īsti dziesmu svētkos. Mēs viņus uztveram kā dziesmu, bet tas bija Rīgas 800 gadus lielais koncerts, kur formāts mums ļoti atgādināja dziesmu svētkus, bet tas bija speciāls koncerts, protams, kas bija ļoti pietuvināts un mūs tiešām sajūtās atmiņām palīdz kā dziesmu, bet nu, tas ir tāds neliela atkāpa. Bet jūs atceraties arī to, ka tā sabiedrības attieksme tajā brīdī, kad vairs pacēla rokas un sāk šos tā uzmundrinošos uzsaucienus teikt, tas nebija viennozīmīgi. Es domāju, viena daļa bija vienkārši apjukusi un tā jūtās pat drusku nērti. Un tad vēlāk tā kā bikli pievienojās, bet es domāju, arī tās reakcijas ne tikai pēc tam vēlāk un, teiksim, ar kaut kādu laika distanci, kā tas tiek analizēts, bija ļoti, ļoti dažāds, tas ir tas sabiedrības īstais, palmēks, kas spūgulis, tu var arī pat, jebkura novitāte, jebkurš spilgts iznāciens, kas ir pirmajā brīdī varbūt pārsteidzošs, viņš netiek varbūt uzreiz nemaz pieņemts, un es domāju, ka tā ir, tu man prasku, kas būtu jāsaka, tas būtu man muļķīgi šobrīd kaut ko teikt, jo patiesībā es domāju, ka mēs no tām, kas ir tas, varbūt tas ģeniālais vispār? Ģeniālais ir kaut kādā mērā ārkārtīgi kaut kas vienkāršs,
bet ļoti bieži kaut kas tāds, kas tai sabiedrībai ar to izglītības un to saprašanas līmeni, es runāju par lielāko daļu, pat īsti var pirmajā brīdī nav saprotams, bet tas ģeniālais ir tas, kas ir cīnījies tajā savā dzīves laikā un tikai ar laiku viņš tiek novērtēts. Un to jau var atsaukties uz literatūru, to var atsaukties uz muziku, uz visiem tiem dižgariem, kas bijis pasaules tādā kontekstā. Viņi ļoti bieži ir bijuši izsvilpti tajā sabiedrībā. Nu, ja jebkurā, protams, es pārstāvu muziku, un es varu varbūt tikai vairāk par muziku. Ja mēs šobrīd padomājam par visām tām populārajām operām, ko mēs šobrīd skatāmies, bez kā mēs nevaram vispār iedomāties vai operas žanru, viņas lielākoties visas tā laika sabiedrībā bija izsvilptas, jeb izgāstas. Un tad tikai pēc tam, pēc kaut kāda laika, nē, bet tas taču ir kaut kas ģeniāls. Un tad lēnām sākas kaut kāda atzimšana tam darbam. Es varbūt kaut ko līdzīgu varētu teikt par to runu. Es domāju, ka visticamāk, es gaidītu kaut ko tik negaidītu priekš sabiedrības, ka tas mūs kaut kādā mērā pārsteigtu, bet tas varbūt būtu tas grauds, kas tiktu iesēts, lai mēs ar laiku tikai saprastu, cik tas bija vērtīgi. Nu, varbūt kaut kā tā. Un arī mūsu iestāšanās NATO, mūsu iestāšanās Eiropas Savienībā, nu, ne jau mēs visi vienā balsī toreiz varbūt atbalstījām to pašu naudas mājiņu. Es atcerties, ka Slats, cik daudz bija tādi patrioti, es arī kaut kādā mērā viņu saprotu, bet mēs, cik tas būtu jocīgi, ja mēs šodien vēl sēdētu to savu nacionālu, kas mums tik ļoti mīļa, nacionālu valūtu, bet mēs braucot pa to pašu Eiropu, visu laiku būtu tā kā tāda apdalīta, tā kā otrā šķira, jo mēs vienkārši nevaram viegli šo procesu veikt. Nu, tie ir atkal, tāpēc, man liekas, katrā jomā ir jābūt cilvēkam, kas ir savas specialitātes, savas profesijas līderis, jeb zinātājs, un lai viņš šo jomu arī vada, un viņš, un mums nevajag būt katram līst iekšā un izteikt, mēs varam izteikt savas sajūtas, bet ne intervijā. Bet arī manā jomā ir pietiekoši daudz cilvēku, kas vienmēr pamācīs, kā vajag zīves audzēt, viņš pamācīs, kā vajag orhidejas laistīt, viņš pamācīs, kā vajag būvēt, kā vajag ministram rīkoties. Es esmu ļoti piesardzīgs runā un atbildi par savu profesionālo jomu, bet, kā saka, neesi līderis un uzbāzīgs savā kaut kādā savā tīri subjektīvā viedoklī, par pilnīgi tev nesaprotamām jomām, jā. Tāpēc es vairāk gaidītu, jā, es vairāk gaidītu tādu līderi, tādu domes un ideju līderi varbūt, jā, kas arī mani pārsteigtu, nesagatavotu. Tad nu turpināsim ar dažādiem pārsteigumiem un runāsim par jomu, kas ir tava joma, tā ir dziesma un tie ir dziesma un deju svētki. Sekos virkne dažādu arhīvu fragmentu no dažādu gadu dziesmasvērkiem, kā pirmo es piedāvāju no jau tālā 1998. Gada. Tā būs Andreja Volmāra reportāža no Panorāmas, un 98. Gada dziesmasvērki ir pat tādiem pārsteigumiem vai svarīgiem brīžiem, ir svarīgs brīdis arī tev, jo tu tiek izsaukts lielā kopkora priekšā, un sumināts ir prātā vēl šis brīdis. Man šķiet, ka 98. Gads bija mana pirmie dziesāt, kad es kā virsdirģents diriģēju tajos svētkos. Jā, viņš noteikti bija nozīmīgs, bet arī kā labākā kora. Nu tas bija kamēr Grand Prix uzvar, jā. Mār, paskatāmies. Labi. Jā, un šo fragmentu izvēlējos arī tādēļ, ka šeit mēs redzēsim arī dziesmasvēru kustībai svarīgs cilvēks. Šeit būs, piemēram, diriģents Jānis Dūmiņš un dziesmasvērku gājienā arī dzejnieks Imants Ziedonis. Dziesmu un deju svētkos piedalījās vairāk nekā 31 tūkstotis cilvēku, pa 3 tūkstošiem vairāk nekā bija plānots. Pirmoreiz dziesmu karā tika piešķirta lielā balva. Korim kamēr! Virģentam Mārim Sirmam! Es biju ļoti pārsteigts, un šis pārsteigums man nav pamets līdz šai baltajai dienai. Pirmoreiz tika pasniegta valsts prezidenta balva labākajam lauku pagasta korim. Es lūdzu mežotnes kori pārstāvus saņemt šo balvu. Kā jums tā izdevās? Drīz paši neticam. Nesaprotam paši, bet izdevās, darbs bija smags. Pirmoreiz lietus lija nevis pasākumu,
bet gan mēģinājumu laikā. No rīta es aizgāju mājās, no pilos, zini, bet no augšas. Dievs ir vienkārši pažēlojis mūs un šodien tāds skaists diena iedevis. Nu, tāds ieskats 98. Gadā, te mēs redzam arī un dzirdam Imants Ziedoni, Jānis Dūmiņš, Ausma Darkevica diriģēja Gaismas pili. Tu sāki virsdiriģenta gaitas tad, kad tev blakus bija visi šie lielie vārdi. Jā, un mums bija milzīgi liela cieņa pret šīm personībām. Es arī atceros ļoti labi. Un tas ir tās laikmeta maiņas, ir, kad savā laikā, kad es mācījos mūzikas konservatorijā sāku, un tad jau mūzikas akadēmijā, jā, tā attieksme un tā mūsu cieņa pret visiem dižgariem, jo tur tajā laikā arī mūzikas akadēmijā gan Jānis Dūmiņš, gan Imants un Gido Kokari, gan Edgars Rečevskis, kurš tagad viss ir viņa saulē, un Haralds Mēdnis nē, Gailis, Daumans Gailis, un ko es vēl, un tāpat tās... Cepītis akadēmijā, vienā laikā vairs nestrādā, viņš kaut kad bija, jā, bet viņš nebija. No jaunās paudzes bija Jūris Kļaviņš, kas tagad ir jau senjora paudzē, jā, tas bija vēl tikko mācību koru vadītājs. Un mums bija tāda, nu, tā bija tāda milzīga, tiešām tāda varētu pat teikt tāda patiesa cilvēciska pazemība šo cilvēku priekšā, jo mēs viņus tiešām ļoti cienījām, ļoti abrīnojām, un mēs pat nevarējām iedomāties, ka mēs kādreiz tur sprēgātu ar savu, un man ir viedoklis tāds, es tur domāju, mums, tā varbūt tas bija pavisam savādāk un tā, bet ja tu man vienkārši kaut kā atsauc atmiņās šo lielo dižgaru klātbūtni un to īpašo sajūtu, es gribētu noteikti pieminēt 2000, varbūt tas lēciens uz priekšu, bet 2008. Gadu. Tu biji arī kad man šo svētku mākslinieckais. Mākslinieckais vadītājs, jā, un man jāsaka, tie bija svētki, kuros patiešām tie bija pēdējie svētki, kad visi šie te meistari kāpa augšā uz tribīnas un diriģēja, un es kā mākslinieckais vadītājs biju par viņiem īpaši domājis, lai viņi varētu godam, kā saka, ar lielu mīlestību arī no dziedātāja puses gaidīt, un viņi netiktu pārslogot, un ka viņi iznēs šo te latviešu tautas dziesmu vainagu, es biju viņi tā nosaucis, ka tas bija latviešu tautas dziesmas, jo... Veidojot šos svētkus, es ārkārtīgi daudz, tas bija vismaz pusotrs gads, es gāju visur, kur tik var, pie dažādos pasākumos, un es runāju dažādiem cilvēkiem, sākot no tādiem, kā saka, aktīviem kora dalībniekiem, beidzot tādiem cilvēkiem, kuriem vispār nekad nav dziesmu interesējuši. Kas viņus varētu saistīt tajā, kas varētu būt viņus uzrunāt, un tad man veidojās tāda, es tad personīgi veicu tādu sociālu aptauju, un tad es sapratu, ka viens no šiem aspektiem ir tas, ka ļoti daudz ejot uz dziesmu gaidu šīs te latviešu tautas dziesmas, kuras vienkārši manā laikā, kad es vēl biju vēl students, mēs bez kādām, kā saka, bez mazākās stostīšanos mēs varējām noziedāt jebkuru tautas dziesmu četrbalsīgo, klasisko, vai tas būtu Jurjāns, vai tas būtu Cimze, vai Mangās. Mēs varējām vienkārši noziedāt šīs, bija tāds zināms, tāds apjoms latviešu tautas dziesmu jebkurā situācijā, vai tas bija braucienā uz autobusā, vai tas bija pateicībā pēc pāstām pusdienām, vienāk tam bija. Bet aug jauna paudze, un, protams, arī literatūra, kur interesē un kur, teiksim, koris meklē katra kā, ziņā, kaut kāda orģināla programma. Un, protams, ka tie ceļi jau aiziet kaut kur tik ļoti, ka tā saknes kaut kā drusciņi sāk aizmirsties. Un tad man bija tas mērķis tieši tajā 2008. Gadā, tā kā, un arī tas mērķis mans bija, tā bija vienīgā dziesma, kas bija starp citu skatē, kuru mēs vienojāmies, kad diriģents izlozēja tieši stundu pirms savas uzstāšanās. Lai patiešām tas ir godīgi, kad koris šīs tautas dziesmas ir iemācījies, ka viņi arī viņi sāk pielietot tādā ikdienas procesā, vienkārši katru mēģinājumu noziet kā tautas dziesmu un pārliecinās, vai viņi tiešām to tautas dziesmu zina. Man liekas, ka tas ir tāds īstākais, tas tautas tradīciju vai tā to vērtību, tādu pārmantotības process. Un es gan, man vispār jāsaka godīgi, man tāda viena atkāpa, man ļoti žēl, ka ir tādi viedokļu līderi,
Un pavisam nesen kultūra devas raidījumā Latvijas televīzijā viens no tādiem viedokļu līderiem, analizējot dziesmasvētkus savos izteikumos, teica tā, nu 90. Gads tā bija nu, kulminācija. Likās, ka pēc tā 90. Gada, kad pirmo reizi satikās latviešu kori, kā saka, no visas pasaules, kad nu, nekas jau to nepārspēs, un par to liecināja 93. Gada dziesmasvētki, ka arī 98. Gada viņi vienkārši vairs nevarēja atgūt tādu īstu noskaņu, jeb to uzrāvienu, kādu mēs parasti vienmēr kaut kā īpaši 90. Gada dziesmasvētki. Bet man, un viņš pieminēja tikai tos Latvijas simtgades dziesmasvētkus, bet viņš diemžēl kaut kā aizmirst par 2008. Gada dziesmasvētkiem, jo mans lielākais kompliments, ko es esmu saņēmis dzīvē un ko es ļoti svēti tur savā sirdī, ir tieši šo vecmeistaru novērtējums pēc dziesmasvētkiem, kad viņi man nāca visi klāt un teica, Māri, tie ir viss skaistākie dziesmasvētki, ko mēs esam piedzīvojuši, viss kvalitīvākie dziesmasvētki. Jo šie dziesmasvētki bija ievērojot visu to, ko vēlas sabiedrība, jo tu dziesmasvētkiem dzirdēji tās, jo pirms tam bija nonicināts gan manai dzimtenē, ko tur iepriekšējos dziesmasvētkos mākslinieciskā vadība bija tā kā izsviedus ārākas, ka tas nekam daudz derīgs. Un ļoti daudz visādas diskusijas bija. Bet man liekas, ka, un es vēl gribu atgādināt arī to, ko ļoti daudzi vienkārši nezinu, tas arī varbūt nav katram jāzina, bet tieši 2008. Gads bija pirmie dziesmasvētki. Es atceros, ka es cīnījos mākslinieciskā padomē par to, lai šajos dziesmasvētkos būtu šīs divas daļas. Ir šis mākslinieciskais koncerts, jēgpilni garš, es gribu pievazīmēt nevis 6 stundas, bet man liekas, ka tas koncerts kāja kaut kādas 3 stundas, varbūt nedaudz vairāk, bet nu, tas bija tā izturam. Un pēc koncerta bija šī sadziedāšanās. Tā bija tava ideja? Tā bija mana ideja, un tas bija, un tā cīņa par to, lai vispār iebās šis process notikt, jo es jau jūtu, ka tu pats iemenējies, ka tas ir kaut kas ļoti īpašs, tajos 5 gados no tā tauta tā kā saliedējās. Un tad mēs no vienas puses, mēs saliedējamies pirmkārt, jo mēs pozicionējam tie kolektīvi, kas nodarbojas ikdienā šo lietu. Mēs parādām savu izaugsmu, savas kvalitātes, šo māksniecisko pusi, un otra puse ir tā publikas puse, kas arī jūt šo te baudu, bet mēs viņam dodam šajā te otrajā daļā šo iespēju saplūst kopā šajā vienā tautā, dziedāt un tad arī iedzert to pašā. Es biju, starp citu, viens no lielākajiem ienaidniekiem, īpaši vīru, kur vidu. Pret šašliku smaržu. Nevis par šašliku, nu šašliku smaržu bija viens, bet kalnēs pret alkoholu pārdošanu vienkārši dziesmasvētku mēģinājumu dienās. Un, nu, protams, ka tāpat tu neizsakos, bet nu, tas kārdinājums, es vienkārši uzskatu, ka man tas, es to izjūtu ļoti sāpīgi un pazemojoši, es eju pie tautas, kas tiešām dzied un kas to dara ikdienā, un kad viņš nemaz nevar savādāk īsti justies komfortabli, ja viņš nav tādā viegla alkohola reibumā. Un dziedāt tādā stāvoklī gaismas pieli laustās priedis, jeb manai dzimtenē, jeb salpēk, man tas liekas no tiešām nepieņemam. Bet ja mēs svinam, tad mēs svinam. Un tad līdz ar to tā otrā daļa, man liekas, ka bija tik organiska. Un tagad vienkārši liekas, ka dziesmasvētki īsti nevar pat noteikt, ja nav var šīs otrās daļas. Bet to viss ir aizmirsuši. Bet, protams, ka šī ideja un šī ta sajūta man nāca pateicoties Rīgas 800 gadai. Šī sadziedāšanās pie brīvis piemnieku, ko tajā laikā veidoja Juris Svaivots, mans kursabiedrs un brīnišķīgi cilvēki. Un viņš cilvēks. Un viņš bija tas, kas mākslinieciski veido šo sadziedāšanos, par ko man bija tādas, īpaši ņemot vērā to dziesmasvētku pēc 90. Gada, drusciņu tādu lejupslīdu, manuprāt. Jo nebija tā vairs tāda feeling. Un tas apliecinā to, ka tā tauta grība un visiem ir milzīgs pacilājums, un mēs taču arī arvien mazāk dziedam ikdienā. Ja, un tad līdz ar to tas kaut kā ļoti, es Jūri arī aicināju, kā saka, veidot šo te otro daļu ar šīm te ziņu, tās grāmatas vēl ir līdz šiem brīdiem uz izķeršanu, viņas grūti dabūt ir, ja, šīs dziesmas. Māri, vēl no 2008. Gada es sapratu, ka tāds jaunievadums vai precīzāk sakot atgriešanās pie saknēm bija tas, ka dziesmu svētku gājiens bija nevis noslēguma dienā, bet svētku sākumā. Jā. Bet par šo sadziedāšanos viens arhīvu fragments, tas nebūs ne no televīzijas, ne no kino,
vai radio, tas būs no mana telefona viens arhīvu fragments, kur ir fiksēta šī sadziedāšanās, tepat var teikt tādā labā nozīmē aizdziedāšanās, jo es toreiz 2013. Gada dziesmasvētku biju starp tiem pēdējiem, nu var teikt kādiem 100 cilvēkiem, kas 7:00 no rīta jau putni čivināja un saule bija aususi, mēs tāds bariņš vēl bijām, jau apsardze nāca tādā ķēdē un visus dzina nos, bet tu tur biji ar koristiem, bija komponists Raimonds Tiguls, toreiz jau kultūras ministra Dace Melbārda, un tad tie paši pēdējie, tu viņus sapulcināji, un visi kopā vēl nodziedājām gaismas pili. Nu, man, protams, nekāds dižais operators es neesmu, bet šobrīd es esmu piefiksējis toreiz, Māri, paskatīsimies un paklausīsimies. Septiņi no rīta meža parka estrādē, es gan jau kļūdījos, nevis gaismas pils, bet laustās priedzes. Es domāju, Arni, tu nekļūdījies, jo mēs arī gaismas pili, jo tāpēc, ka tur jau sākās, kā saka, nodziedām laustās priedzes, un tad viss kliedz gaismas pili, un tā tas viss tā turpinājās, jā. Jā, un es vēl viens, ap citu, man liekas, ļoti būtisku lietu vēl gribu pateikt attiecībā uz to savu vērtējumu par vērtībām, kas mums paliek aiz katriem dziesmas svētkiem. Skaidrs ir viens, ka mums ir tādi simboli, bez kuriem mums varbūt pat ir grūti iedomāties, un varbūt tie simboli, daļ kuriem mēs vispār gribam būt tajā meža parkā un būt šajā klātesamībā tieši tajā brīdī, bet ir ārkārtīgi svarīgi, kāda ir tā nākotnes vīzija jeb virzība un kas paliek no šiem dziesmas svētkiem. Mēs nevaram dziesmas svētkus veidot tikai uz gaismas pils, manai dzimtenei, jeb, kā saka, uz tām jau klasiskajām vērtībām, tagad jau varētu arī piesaukt Raimondu Tigulu Lecaulīti, ja? Teiksim, uz tām vērtībām ir ļoti svarīgi, kas paliek ar šiem dziesmas svētkiem. Kuras dziesmas pēc tam vēlāk, kas ir iekļauts šajā dziesmas repertuārā, pēc tam atgriežas no pagājušajiem dziesmas svētkiem, ir viena dziesma, un tā ir Lecaulīti, kas ir iekļauta arī šajos svētkos un kas ir tautā mīlēt un cienīt un dziedētāji ar lielu un arī klausītāji, manuprāt, ar lielu prieku gaida šīs dziesmas, kā saka, izskanēšana vai skanēšana. Bet man liekas, ka ir ļoti svarīgi, cik dziesmas no notikušiem dziesvētkiem pēc tam vēlāk tiek iekļauts repertuārā. Un 2008. Gadā tas ir tas rādītājs gan Maskata Jāņa dziesma, gan Saule brīd rudzu lauku, gan Gaismeņa aus Valta Pūcis. Tāpat tās, cik daudz bija darbi, kuri pēc tam vēlāk tas pats aizēja lietiņa Erika Ešenvalda. Ja, kas, ko pēc tam ļoti daudz kori, pēc tam, ja sākumā bija tās drusku bailes par to, ka tas materiāls būtu pagrūti, cik daudz kori prezentē savu latviešu kultūru pēc tam pasaulē šo skaņdēru. Nu, un tas ir tas vērtīgākais. Man liekas, ka tā skala, pēc kā vismaz es vērtēju, kas paliek no šiem svētkiem, ko mēs pārmantojam. Un tāds ir jautājums arī uz šiem svētkiem, ko mēs tiek gaidām, kas no tā paliks. Ikrudeni valodīgs, ap citu, arī šajos svētkos piemērēs. Man liekas, ka viņi trīs, visos svētkos pēc tam vēlāk ir bijis iekļaut repertuārā. Ja, Māra, kamēr mēs runājam par dziesmas svētkiem, es skatos, ir pienākusi ziņa, ka dziesmas svētku noslēguma koncerts izpārdots stundas laikā. Jā. Nu, to jau varēja gaidīt. Bet mūsu sarunā Māra šodien noteikti es vēlos pieminēt arī divus korus, kori Kamaru un Valsts akadēmisko koru Latvija ar abiem es krietnu laiku pavadījis kopā. Un kā nākamais arhīvu fragments būs no dokumentālās filmas Kamaru 2005. Gads, tās režisors, producents, operators, scenārija autors Ivars Zviedrs. Un te ir fiksēts tavs darbs ar kori Kamaru. Fragments no dokumentālās filmas. Tik tā, lai teikšu, var citēt vēstu stenu. Vēl svarīgo.
šķiras un trapiņām tīko, sīko. Skaisti! Tāda apzināta sadedzināšanās, kurā viņš pats sadeg un viņš aizdedzina arī pārējos līdzi. Muzikālais manijāks. Viņš prot uzburt to gleznu no tās dziesmas. Viņš prot pastāstīt tā, ka tev ir absolūti skaidrs, kas tev jādara. Māris kā mūziķis ir ļoti niansēts un smalks un jūtīgs. Un to viņš viss arī mācīja mums. Viņš ir prasījis no cilvēkiem vairāk, nekā viņš spējīgi ir dot. Viņš ir gribējis, lai daži būtu tikpat daudz un vēl vairāk iekšā, nekā viņš spējīgi. Un Māris jāatzīst, nekad nav bijis tas teroristiskais vadītājs, kurš tagad tur par kādu ņirgāsies, kādu pazemos. Jā, viņš reizēm pateica lietas, piemēram, Alti tagad bauro kā pārsauļojušās govis. Viņš jau pats... Nu, tas ir fragments ieskats, redzam gan tevi darba procesā, gan tavus koristus, vērtējot tevi, un man bija interesanti, ka nu, tev tie koristi ir acu priekšā pa šiem gadiem bijuši simtiem un simtiem, un es šo fragmentu tev iepriekš nerādīju, un tu skaties, un tu katru nosauc vārdā, pat viņu neredzot, tikai balsi dzirdot. Pēdējā bija Jāna Kalniņa, kur tagad pārāva, kas tagad interkultūra tajā pasaules kora olimpiādā ir viens no vadošajiem cilvēkiem. Par ko ir kamēr? Tur varētu grāmatu droši vien uzrakstīt, kas ir tas, ko tu divās minūtēs varētu pateikt? Nu, kurs kamēr bija tāds ļoti, ļoti nozīmīgs mans dzīves ceļš kopš 90. Gada, kad es viņu dibināju, un 23 gadi. Un es domāju, ka tas ceļš ir bijis bezgala skaists, ļoti, ļoti sarežģīts arī. Jo noturēt kolektīvu šajā te laika posmā visu laiku tādā līdera pozīcijā, ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Jo es domāju, ka kamēr ir izveidots kā tāds zināms brands, aptīk šis vārds tāda bija vizītkarta, kas ir radījusi ļoti daudziem muziķiem, kas saistās tieši kuru muziku, tādu skaņas un tādu, varbūt, māksliniecisko ideālu, kas pēc tā ir tiekušies. Interesanti, jā, kad es pasaulē kaut kur esmu, tad viņi varbūt mani personīgi nepazīst, bet viņi zina visu, kur kamēr. Un tad, kad viņi, teiksim, mūsu saruna gaita atklājas, kad es esmu tā kuru vadītājs un dibinātājs bijis, tad, protams, tā cilvēka attieksme ir ļoti cieņpilna. Nu tā, bet nu, tas tā ir vienkārši tā ir tāda ļoti nozīmīga lieta, un es tagad varu tikai atklāt vienu tādu klusu, varbūt tādu, šobrīd tādu plāniņu, kad 12. Augustā šajā gadā mēs esam iecerējuši aicināt visus kamēr dziedātājus uz Alsungas koncertu, kur mēs kopā ar Liepājas simfonisko orķestri izdziedāsim gan Raimondu Tiguli, gan Raimondu Paula, gan Erika Ešenvalda un vēl visu kaut ko. Bet cik tad tur simti varētu pulcēt? Nu, to es nevaru pateikt. Mēs katrā ziņā mēs esam šobrīd caur visiem sociālajiem tīkliem, un es pats piesam neesmu, tā kā man būtu grūti sasniegt, teiksim, tādā ziņā. Nu, šis arī veids radio kā padot ziņu. Jā, nu, katrā ziņā mums ir paredze, bet tā ir tāda, tiešām tāda tikšanās, kad man laika kamēr sanākt kopā ne tikai, kā sāku, uz jauku vakaru pavadīšanu atmiņu tādiem stāstiem, bet arī uz tādu māksliniecisku izaicinājumu. Vēl viens fragments, kur esi dokumentēts, tu kora kamēr priekšā 2005. Gada 30. Aprīlis jauniešu koris kamēr, 15 gadu jubilejas koncerts Latvijas Universitātes aulā, un šajā koncertā piedalās arī toreizajā valsts prezidenta Vairvīģa Freiberga, un es šo fragmentu izvēlējos no prezidenta arhīva, jo šeit arī prezidenta Freiberga stāsta, kas latviešiem ir dziesma. Paklausīsimies. Mm-hmm.
Bet ļoti labi tu var pakomentēt arī kaut ko, ko mēs redzam, jo klausītājs jau to neredz, ko mēs redzam. Man šķiet, tas ir Allegri. Allegri darbs, un tas ir ārkārtīgi interesanti. Šis darbs ir ierindots. Nu, tas ir arī ļoti nosacīti, bet ir vienkārši tāds pētījums, kad pasaules muzikas psihologi šo darbu ir ielikuši trīs tādu izredzēto skaņdarbu tādā grupā, kas ir pārpasaulīga muzika un kur vienkārši dziedniecīski spēja cilvēku dziedēt. Tas ir Miserere Allegri darbs. Un mēs viņu tieši uz to laiku bijām laikam iestudējuši. Es neatceros, bet tas fragments bija. Un te prezidenta Freiberg saka, mīļais Māri, sveicu tevi un kori jūsu jubilejā. Jā. Tūlītās viņš atliks. Mums laikam vienoja, pasties, cik interesanti tagad tā saules tēma, ko eksprezidenta ir savu mūžu garumā pētījusi. Un tā kaut kā, un pasties, arī tā viss tā mūsu tā draudzība kaut kā ar Raimondu Tiguli, kas veidoja kopā ar Vaivu Rīķu Freibergu to saules dziesmu disku ar viņas ielasītajām un iedziedātajām tautas dziesmām un mūsu saules dziesmu projekts. Jo tas jau ir tikai Latvijas saules zemes projekts, tas, ko mēs tiek skatāmies 2008. Gadā, kas vispār bija pilnīgi ārprātīgs gads, jo ne tikai dziesmu sētka, par ko mēs jau iepriekš runājām, bet arī pasaules saules dziesmu projekts, kas pulcēja 17 vadošos, patiešām vadošos pasaules kor mūzikas dižgarus. Arī šovakar piesim mani koncerts, kur mēs dziedāsim John Tavener muziku, un John Taveners bija viens no tiem, kas arī rakstīja korim, kamēr toreiz speciāli veltījumu darbu šai saules dziesmai. Un tas ir tāds, ne, Guy Cancelli, ja, kas mums vienoja milzīgi draudzību. Būs arī fragments ar viņu. Tuņās Māri man vienkārši jāpārst ar tevi, es gribēju to... Tajos mūros vienkārši ļoti slikts tas internets. Es pārslēdzu savu. Tūlī. Man būs arī fragments, kuri Guy Cancelli klausās, kā tu diriģē te. Tūlī. Tas nāk no pasaules skaņas filmas ir, vai es ticu, man varētu būt. Tā, labi, tad tu fragment. Jā, tas ir Allegri. Jā. Zin, kā interesanti man šo darbu, kā es pa viņu nonācu. Es atliku pilnīgi nepazīstamu cilvēku Līva laukumā, vēl tagad atceros. Un tas bija Kaspars Tūters, viens izcils pasaules mēroga dakters, kurš organizēja pirmo latviešu ārstu kongresu Latvijā. Viņš pats no Kanādas. Viņi ir arī, man šķiet, ir skolas, jeb klases pat biedra Vaivu Rīķu Freibergu. Viņš man pienāk svešs cilvēks klāt uz ielas, viņš saka, es tik ļoti cienu jūsu un jūsu kora sniegumu. Es esmu pilnīgs jūsu fans un vienkārši mēs iepazīstamies šādā veidā. Un tad mēs vienkārši sadraudzējāmies pēc šīs mūsu tikšanās un viņš man... Viņš iedeva šo darbu, ja, tā kā viņš neies iedeva, viņš vienkārši tā kā virzi, viņš saka, Māri, jums vajag to nodziedāt. Viņš saka, tas ir mans, vispār tas ir psiholoģijā tāds viens un kaut kas tāds īpašs, meditīvs. Spriguļu, rakstā, dziedot,
Ja tu man varētu atsūtīt šito te? Nu, lūk, viens dzied kā zelta lakstīga, viens dūds kā dundurs, tā jūs sveicot, saka prezidente Freiberga. Un ar viņu arī dažādi kopdarbi ir bijuši. Jā, nu, patiesībā pasaules saulesdziesmas, kas sekoja pēc šī tikko redzētā fragmenta 2008. gadā, arī Vairvīķa Freiberga toreiz mēs izdevām ārkārtīgi skaistu Ilmāra Blumberga veidot tādu, nu, to nevarētu nosaukt par disku, disku komplektu, bet tā ir tāda skaista grāmata, ļoti skaista iespiest, kur ir gan muzikāli ierakstīts viss pasaules saulesdziesmu cikls ar divos diskos, gan arī Vairs Vīca Freibergs tāds ievadraksts, tāds izvērsts ievadraksts attiecībā uz to, ko nozīmē saule vispār pasaules tautām. Un tāds, man bet tāds ļoti skaists darbs. Es tev nav tāds, ja? Šķiet, ka nav. Es tev, man ir viens es tev apsolu, cits, es tev, bet šis... Es tev, man vēl ir daži palikuši, tā kā es labprāt iedošu tāds, tas tāda vērtīga grāmata, ko var vienkārši kādreiz paskatīties, un arī Ilmāra Blumberga māksla, un man draudzība ar Ilmāru, jo es visus diskus, principā, jo no, nu, varbūt ne pirmais, bet no, no pašiem pirmsākumiem Ilmāras Blumbergas, ko es ļoti, ļoti augstu vērtēju šajā te vizuālās mākslas jomā. Viņš bija ļoti uzticīgs Korim Kamēr vienmēr. Vairvīģi Freiberga, bet šodien raidījumā es gribu vēl pieminēt virkni cilvēku, kas tev bijuši svarīgi kopdarbībā un mūzikas tapšanā. Komponisti Raimonds Pauls, Simons Kalniņš, Ēriks Ešemvalds, Raimonds Tiguls, arī Gīka Čenlī. Mēs pēc brīža arī viņu redzēsim blakus tev, bet es gribu sākt ar Raimondu Paulu. Un Raimondu Paulu, tu esi redzējis kā mazs zēnkora puika, un arī kopā jūs esat bijuši gan uz skatuvēm Latvijā, gan visā plašajā savienībā. Berlīnē arī, kopā ar Karlu Gotu. Arī kopā ar Karlu Gotu, jā, to es lasīju. Cits un iš Ziemassēks dziedēm, jā. Bet nesen Mestro kādā intervijā teica, ka viņam nemaz nav tik daudz draugu vai tuvu cilvēku, un starp tiem dažiem, kas viņam ir, viņš minēja Māri arī tevi. Mm. Lai skan maz fragments no 2010. gada 28. decembra Latvijas radio raidījuma Dzīves ritmi mūzikā. Raidījuma autori ir Daiga Mazvērsīte, un viņi aicinājas tev uz sarunu, gatavojoties Mestro 75 gadu jubilejas koncertam Arēnā Rīga 2010. gada 28. decembra ieraksts. Māra, kādas ir jūsu pirmās tās bērnības atmiņas, varbūt saistībā ar Raimondu Paulu, kopš kādu vecumu jūs zinat viņu vārdu un kāda ir šī saikne, cik tāla, cik sena, cik pamatīga? Nu, es domāju, mana vecuma cilvēki un daudz vecāki cilvēki, man liekas, ka Paulu vārdu noteikti iepazīst, kopš vispār cilvēki sāk kaut ko apzināties un saprast un mācēt runāt un izrunāt vārdus. Es domāju, ka šis personības fenomens ir nenoliedzams. Arī manā bērnībā, neapšaubām Pauls, nu, tas bija tāds mūzikas dievs īstenībā, jo man ģimene bija ļoti vienkārša ģimene, man nebija nekāda izmalcināta mūzika, tad snobiski, kas visu pasauli šķauda, un viņam liekas, ka tikai tas ir, tur tas īstais līmenis. Tā kā es esmu audzis kopā ar Raimondu Paulu platēm, tā ir man bijusi bērnība, man dzīve, kopā ar Dzeguzītes ierakstītajām platēm, un man jāsaka gan tā, laikam man mīļākā dziesma nebija tā Paula, tā maz meitenīte, tak pa ceļu dziedādam, tas bija mans hits, bet tas bija no Dzeguzīšu plats, un ļoti būtiski, neapšaubām, man tikšanās bija ar maestro tieši zēnu, kur laiks, tā bija Dārziņa skola. Un, protams, tā taču ir bijis fantastiski, tomēr iespēja mums visiem tajā laikā izbaudīt maestro slavu un viņa lielos panākumus Padomu Savienībā, jo es nevaru iedomāties to savu bērnības periodu bez viņa klātbūtnes tieši šajās programmās, kas bija kopā ar viņu gan latviešu tautas dziesmu apdars, gan ordināla dziesmas, gan vēlāk bija vēl pēļu zvenieku un kā tikai tur nebija tās programmas. Es vienu daļu no tām programmām izdziedāju cauri, kamēr es vēl biju zēnu balsī. Un toreiz bija viss gan Maskava, gan tajā laikā Ļeņingrāda, gan Kieva, gan Armēnijā mēs bijām. Nu, tas gan tāpat Berlīna, piemēram, kopā ar Karlu Gotu, kas bija tajā laikā tāds vispār popmūzikas, tāds zvaigzni lielākā, jāpadomu cilvēkiem. Es domāju, ka man noteikti būtu pavisam savādāk pasaules, varbūt, kad tāds redzējums un iespaidi, viņi būtu noteikti nabadzīgāki nekā es esmu to pateicoties viņa klātbūtnē manā jau bērnībā. Tas ļoti, ļoti ietekmēs man noteikti dzīvi.
Lūk, tā tu esi teicis par maestro, droši vien, nu, vēl viena lieta, ko tu dari tāpat, kā dara maestro uz mēģinājumiem, ierodas laikus un daudz jauniet, tur 5 minūtes nokavē, 10, es ar gandrīz šodienas interviju nokavēju Māri, bet Māri, tu jau biji priekšā, tā ir tāda tā Paula disciplīna vai punktualitāte. Jā, nu zini kā, es domāju, ka tas ir diriģentiem jau tā disciplīna ir ļoti tādā ziņā svarīga, jo zini kā, tas notiek īpaši ar pašdarbību. Par profesionāļiem mēs nerunājam, bet pašdarbība ir tā, ka sāks tikos un tikos mēģinājums. Tad sāk lēnām pulcēties cilvēki, tad jau paiet kaut kāda pusstunda, nu tā liekas, ka varbūt jau ir savācies tik daudz, ka varētu tad it kā iesākt. Kad tu iesāc, jau vienai daļā jāiet projām, un man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka tu sev un arī apkārtējiem tajā procesa laikā iemācī cienīt vienam otru, cienīt vienam otru laiku, un ja mēs sākam pulksteni 19.00, mēs sākam 19.00, nu, es arī ļoti cenšos ievērot šo te beigšanas laiku, jā. Es nekad neņemu ļaunā, ja, teiksim, tā minūte pārvākās pāri, un kāds, teiksim, ceļās kājās un iet, es to ļoti labi respektēju un cienu. Jā, nu vēl jau, starp citu, par Paulu runājot, vēl jau taču viens brīnišķīgākais periods bija ar kori kamēr kopā, tas bija Melholskais valsts izrāde Dāles teātrī, kas starp citu skanēja šajā te intervijas fonā. Tieši mūsu ieraks kopā ar Artūru Skrastiņu galvenajā lomā, kas bija tāds, nu tomēr, ārkārtīgi skaists laiks. Un es domāju, arī man kaut kāda tā sasājas nav kopā. Zini, man bija tāds liels pārsteigums, jo 2008. Gadā, kad es veidoju dziesmu sētkus, nu, ir tie saucamie tie grandi, tie dziesmu sētki, tie simboli, un es sapratu, ka, lai arī es esmu māksliniecais vadītājs, man nav tiesības vienpersoniski izlemt, kurš diriģents diriģēs šos, te kam uzticē šīs lietas. Un es to veicu kā tādu aptāju mūsu vienā no lielajām sanāksmēm, kad visi diriģenti Latvijas bija kopā. Katrs varēja izteikt savu vai tādu balsošanu, kura dziesma, kam ir jādiriģē. Un tas bija ļoti interesanti, ka par daudzām dziesmām bija ļoti diskutābli tā attieksme. Protams, bet tas vairākums bija tas, kas nospēlēja to lomu, kāpēc es arī uzticēju konkrētam diriģentam, teiksim, virsdiriģentam šo dziesmu. Bet par vienu dziesmu vispār nebija diskusijas. Tas bija absolūti kā vienos vārtos, un tas man bija nenormāls pārsteigums, un tās bija Dārziņa Laustās priedzes, ko es apcītu visi, kā viens diriģents bija uzrakstījuši manu vārdu. Es pat nevarēju iedomāties, un es kaut kā ar to dziesmu esmu salaulāts, tagad pagājušos dziesētos atkal bija Laustās priedzes, un man visu laiku tās Laustās priedzes nāk kā tāds, nu jā, kaut kāds tāds paralēli tā dzīvuma visu laiku ir. Šajos dziesākos nē, tagad Andris Veismani ir uzticēts. Un dziesma ir īpaši arī ar to, ka atšķirība no tām pārējām, kas pārsvarā tādas liriskās. Jā, šī ir tāda cīņas dziesma, jā, tāda, kā saka, apliecinājuma dziesma. Un kas ir īstenībā ļoti grūti, jo tas darbs, ko es veicu īpaši pagājušajos dziesākos braukājot pa Latviju strādāt kopkori, jo tas latviešu tēls tomēr tāds, jā, es ar visu cieņu pieminēju Ilmā Blumbergu, viņam ir tāds brīnišķīgs darbs, tāds unikāls darbs kalpotājs, tāds embriju forma vīrs, kas ir viegli noliecies. Un tā pazemība, kas ir no vienas puses nesoša ar savām ļoti īpašajām, brīnišķīgām īpašībām, un no otras puses, ja tās pazemības pēc daudz, pazaudē kaut kādu savu stāju. Un tad ļoti grūti tajā vidē stiprināt to mugurkaulu tam latvietim vienkārši teikt, nu, mērķtiecīgi esam, un tas ir izpaužās skaņā. Labi, tā ir tāda atkāpa, bet tas nāk no tā izrādes kopā ar Paulu šajā Dārziņa izdziedātie izrādē Melholskais valsts, jo mēs jau pēc Laustajām priedēm nebija neviena izrāde, kad nebūtu aplausa zālē. Nu, es domāju, ka tas kaut kādā mērā kaut kādu radīja tādu priekšstatu, ka vajadzētu uzticēt man tās Laustās priedes dirģe. Es tā pieļauju, ja? Māri, mēs runājām par savu sadarbību ar Raimondu Paulu, bet es šodien sarunā gribu pieminēt vēl vienu komponistu, un ne tikai tādēļ, ka pēc pāris dienām viņš svin savu dzimšanas dienu. Tas Rimants Kalniņš, arī vairāk kopdarbi jums ir bijuši, un šeit ieskatām arī viens īs arhīvu fragments no Latvijas televīzijas, no Panorāmas arhīvas, ir šeit autors Andrejs Volmārs, un Andrejs stāsta par Imanta Kalniņa sastās simfonijas pirmatskaņojumu, tajā piedalās Liepājas simfoniskais orķestrs un tevis diriģētais koris kamēr. Fragments no 2001. Gada.
ir pagājuši 22 gadi kopš uzrakstīta un pirmo reizi izskanējusi Imanta Kalniņa iepriekšējā 5. simfonija. Darbs pie 6. simfonijas iesākts 1999. gada 4. septembrī, tas pabeigts šovasar 18. jūnijā. Iecerēta tā gan jau dažus gadus ātrāk. 6. simfonijā iekļauti arī kori dziedājumi. Simfonijas 2. daļā skan Pitagoras dzeju, 4. daļā divi Dāvida psalmi. Jā, es varētu vienīgi teikt, ka es domāju, ka šī simfonija ir zināmā mērā ar filozofiskie virzi, ko pēc būtības jau nosaka teksts, kas ir ietilpīgs, un tajā pašā laikā viņš jau nav konkrēts un nav konkretizējams. Šķiet, ka koris un cilvēku balss šeit ir izmantot, jo man šķiet, tā ir Imanta Kalniņa balss. Tā ir Imanta Kalniņa vēlēšanās kaut ko pateikt, tieši caur cilvēku balsi. Skumjas, bet tomēr pirmais un galvenais neapšaubām liekam šī gaišā ticība un cerība un lūkšana kā tāda. Simfonijas caurviju motīvs – Kungs Jēzu Kristu neatstāja mani vienu. Tas ir lūgums, lai cilvēks varētu būt vienmēr pietiekoši stiprs, nevis lai viņš nebūtu vientuļš. Tā es saprotu šos vārdus. Tas ir tikai tāds viens mazs fragments ieskats arī tavā sadarbībā ar Imantu Kalniņu. Jā, nu nozīmīgāk varbūt pēc tam turpinājums bija, man bija uzticēts pirmatskaņot viņu 7. simfoniju un arī ierakstīt viņu. Un arī obojas koncertu, ko viņš rakstīja savam dēlam, bet vēlāk viņi nospēlēja Pēters Enzelis, un pirmskaņojums tika piedzīvots Liepāju, un arī ieraksts veikts, jā. Tā ir, jā. Bet nu tā personīgi varbūt, ka mēs esam pazīstami, es esmu bijis viesojies arī tieši sakarā šo 7. simfonijas atskaņojumu viņu mājā Liepājā, bet mēs tā ļoti personīgi neesam. Tādi, kā saka, tā draugi, kas ik palikam sazinās, tā kā tas būtu. Atšķirībā no maestro Paulu. No maestro Paulu vai no viņa vārda brāļa Raimonda Tigula. Māri, šodien sarunā vēl es mēģinu paspēt skatos uz pulksteni, bet vienu fragmentu es gribu atskaņot, un tas ir no dokumentālās filmas Pasaules skaņa. Studija Misturs Mediju režisors un scenārija autors Dāvis Sīmans, Gins Grūba, operators Andrejs Rudzāts. Un tu vairāk kārt mūsu sarunā pieminēji šo savu darbu Saules dziesmas un to, ka tu piesaisti komponistus no visas pasaules, atzītākos komponistus. Šeit arī būs viens fragments no tā, kā viss šis projekts tapa. Es vakardien jums teicu, manuprāt, tas ir vienkārši akordeona spēle, ja? Tīda, pāda, tīda, pāda, tīda. Un pievērsiet uzmanību 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 3, 2, 1. Sapuču, iepriekšā reize tas pats viens spraudzās iekšā. Ir 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, un tikai tad sāc dziedāt, ja? 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, ārā! Es galānās! Tiem varat drusku logu attaisīt vaļā kaut kāds brīdi. Man tāds gaisa trūkums sieviems nav? Ok, paldies. Es man iet. Zinu, šobrīd ir pēdējais brīdis tie, kas vēl nesaprot, ka tā nevar dziedāt. So, so, visu laiku šitā te kāds dzied grupā.
Nu, taču kaut ko sākiet darīt. Nu, cik ilgi var šā te tagad tādi lauku veči dziedāt? Man kaut kādi pāķi ciemi izkāpuši ārā no meža. For me, I guess there really isn't any difference between the sounds of what we call nature and the sounds of our musical instruments. Taking the sounds of acoustic instruments, having musicians record those sounds, then taking the recordings and in various ways processing them, composing with those sounds, and then composing new layers for the live musicians to come back into that soundscape. Limiting the listener's imagination, telling the listener what to hear, that's the worst thing. Because it diminishes the music, it diminishes the listener, it diminishes the composer. You know, if the music is worth hearing, it's worth hearing because it's more than any of us understands. You will hear something in the music that I didn't know was there. Beidziet, orai, pietiek. Aiziet, Terēs, pilnīgi uz stūri iekšā. Jolanta, tu aizēji, lūdzu, tur pilnīgi altārā, tur iekšā. Ja kors bija ļoti pārgur, tā slodze bija ārkārtīga. Savoties 17 valodas, 17 lieli skaņdarbi, jo katrs to kamēr novērtēja tā, kā viņš novērtēja, un parasti tas bija diezgan, kā saka, nereiķinoties ar kaut kādām kora vajadzībām. Un ko mēs šeit redzam? Jā, Kančelī, Sežiso kundze, jā. Viņa sieva, viņa teica, ka viņiem vēl tajā Grūzijā viss tas vēl, protams, arī vēl šobrīd priekšā, bet mēs viņus aicinājām 2008. Gadā nākt kopā ar mums kopā gājienā. Un mēs gājām, un viņa teica, viņa uzlika saulesbrilles, viņa teica, es nevarēju savaldīt savas emocijas. Viņa bija visu to gājienu, to procesiju raudājusi. No tieši taiskasinājuma, cik latvieši spēja būt solidāri kaut kādā brīdī. Viņa saka, mēs Grūzijā to nevaram panākt. Un tas bija kaut kāds tāds. Un šis īstenībā ir traģisks brīdis, ko tu tagad redzi. Tu pat nevar iedomāties. Jo mēs tik ļoti mīlējām to Kančelī darbu, jo tā ideja bija brīnišķīga. Viņš uzrakstīja, viņš teica tā, māmiņa dzied savam bērnam šūpa dziesmu. Bet kāpēc bērns nevar nodziedāt saulītai šūpa dziesmu? Un viņš neko citu nav izmantojis kā neskaitāmās valodās. Nu, tur ir kaut kāds 70 valodas, tikai vārdu saule. Un tur neviens cits vārds vairs nav iekšā. Un tas ir kopā, kur Tabakovs sēž, tā ir atkal brīnišķīgi bulgāra komponisti, kas mums ar arakstīt brīnišķīgi darbu. Un tieši tajā pirmatskaņojuma dienā mums kaut kā gadījās, ka nepareiz toni iedeva. Jo tur ir tā, ka sāk koris dziedāt, un tad pievienojās vibrafons klāt. Un tikai tad tu saproti, kas par problēmu. Šis japāņu komponists, Komatsušita arī. Un mēs dziedām pirmatskaņojumā. Un tu saproti, nu nav. Pēc tam jau viss noskaņojās, bet tu vari iedomāties, kā mana sirds raudāja tajā brīdī, kad es, mums tik visiem koristiem, viņi tik ļoti mīlēja to, ka viņš šeit dzis atņikos ar sešu. Viņi tik ļoti pārdzīvoja to visu, bet nu tas ir vispār, tas ir traģisks moments, ko mēs iebrīdīs, jo tur tajā filmā neko nevar tādu nojaust, bet vispār es tas bija šausmas. Es galīgi neko nevarēju nojaust. Tas bija šausmas. Un vienīgais skaņdarbs bija tāds, ka vienkārši, nu tas ir tā, ja tā ir, ka laikam tu tik ļoti kaut ko mīli un kaut ko ceri, tad pēkšņi tieši tā problēma notiek tajā brīdī. Bet Gija, viņš ienāca iekšā, viņš saka, Mār, man tāpat patīk, kā jūs viņš, jo es vispār, man Gijas Kančelīs tiks, tas ir tāds kroju numurs, ko savā laikā
gan caur valsts kori es viņu iepazinu, un pēc tam vēlāk es viņu pirmo reizi pats kā diriģents atskaņoju ar vienu izcilu altistu, tad Maksim Risanovu, pats viņš ir ukraiņš, viņš dzīvo tagad Budapeštā, un viens no vadošajiem altistiem pasaulē jaunās paudzes, viņš, tas ir, nu, tas ir patiešām ģeniāls darbs. Stiks. Māri, man te ir priekšā daudzi tavi projekti un kopdarbi, un nu, nu, nevar to visu stundā ietilpināt, bet vienu vēl es tomēr vēlos, un tas būs fragments no 2011. Gada Latvijas televīzijas mūzikas žurnālista. Māja Amoliņa dokumentēja tavs vadītā kora Latvija kopdarbu kopā ar izcilo diriģentu Maris Jansonu Minhenē, un arī mazs fragments no tava un kora Latvija kopdarba ar Maris Jansonu. Tieši Bavārijas pilsētā Minhenē pirms 111 gadiem pirmoreiz izskanēja Gustava Mālera vērienīgā 8. Simfonija, pie tam paša autora vadībā. Bet mums aizvadītās nedēļas nogalē bija iespēja būt klāt šīs simfonijas izcilā atskaņojumā, pasaules slavenā latviešu diriģenta Marisa Jansona vadībā, muzicējot kopā ar Bavārijas orķestri un mūsu valsts akademisko kori Latvija. Tas ir brīnišķīgs kors. Tiešām bija kolosāli. Es esmu ļoti priecīgs, ka es esmu šeit, un es esmu pārliecināts, ka jūs brīnišķīgi arī dziedāsiet. Tas ir milzīgs gods, ka Maris Jansons izvēlas tieši kora Latviju piedalīties savos konceptos. Un šī nav viņa sadarbības pirmā reize. Viņš spēja uzburt kaut ko tik vienreizēju, ka pat dziedot ir tā, ka dažreiz skudriņš skrien pa kauliem. Vienkārši izcils mākslinieks. Bet vairāk runā. Tu, tomēr mazliet mēs dziedam, un par mazī ir izteiks. Ja? Klausītāju pateicību un aplausi pienācās visiem izpildītājiem, to starp arī mūsu Māra Sirmā vadītajam korim Latvijā. Reti, kad jau iznāk dzīvē, pēdējā laikā piedzīvot tādus brīžus, ka tiešām liekas, ka varētu mūzikas vārdā mirt, sežot zālē. Šodien bija tāda sajūta, fantastiski. Bet es esmu arī dabūjis vislielāko brāzēju no Maris Jansona, ko es nekad neesmu, jo, un ziniet, par ko, par to, ka mēs dziedājām arī Mahleru, un tas notika Pēterburgā, un mēs nodziedājām, un Marisam ir ārkārtīgi svarīgi tā klanīšanās, jo tas ir tā etiķete, viņam ir ārkārtīgi svarīgi, tas ir jāievēro. Un korim bija jādzied tikai šajā Mahlera simfonijā tikai mistiskais kors, tas pašs beigas, tas salīdzinoši to milzīgo apjomu, ko viņš dara kopā ar orķestri, tas ir nesalīdzinoši. Un viņš saka, Mārīt, jums sanāk klanīties. Protams, es arī eju klanīties, bet es aizēju vienreiz klanīties. Un es aizēju vēl otro reizi klanīt, bet man ir ļoti nērti, jo es vienkārši apzinos to, cik tas mūsu ieguldījums ir nesīks pret salīdzinoši viņa ieguldījumu, ko viņš dara ar orķestri. Un es negāju klanīties trešo reizi, es tā viegli iju iekšā. Es tik dusmīgi viņu nekad neesmu redzējis, jo viņš bija nenormāli dusmīgs par to, kad es negāju klanīties tik, cik viņš man aizlika. Jo tā tad ļoti interesanti, jā, man pieredze bijusi ir, un tad jau... Tad mēs satikāmies pēc, man liekas, Maskavā, mums bija nākšies koncerts. Tad mēs kopā, tas bija ar koncertu Gebo orķestri, mums bija tāda koncertu turnē tajā laikā Krievijā, jā. Nu, lūk, Māris, stundas garumā vien tādi mazi pieskārieni tam muzikālajam ceļam, kas tev ir bijis, bet sākām ar dziesmasvērku un noslēdzot ar dziesmasvērkiem, par pagājušiem dziesmasvērkiem, gan klātienē, gan pēc tam televīzijas kadros vērojot, nu, tas mans... brīnums un maģija bija, ko tu spēji panākt ar koristiem, ka dziesmi, piemēram, Lecsaulīte, ļoti daudzi dziedāja ar aizvērtām acīm, un varēja redzēt, ka šiem koristiem tā tiešām, tas bija tāds kā svētbrīdis, tā kā lūkšana. Kā tu spēji šādus brīnumus panākt, un kas būs tie tavi atslēgas vārdi šajos dziesmu sērkos koristiem, kāds brīnums tu atkal radīs mums visiem? Es nevaru, Arni, tev atbildēt uz šo jautājumu, jo tas notiek nu, spontāni, tas notiek tajā brīdī, jo... To nevar iestudēt. To nevar iestudēt, un tas arī varbūt ir tas patiesības tā atslēga, ka tu patiesībā tu jūti, nu, ka tev ir tā sajūta,
konkrētajā brīdī, konkrētajā situācijā, konkrētajos laika apstākļos, jeb tavā konkrētajā emocionālajā noskaņojumā un tajā noskaņojumā, ko tu jūti no apkārtējiem. To nekad nevar tā pateikt, bet un kā jau arī tas teicien, zin kā, nekad vienā upē tu divreiz neiekāpsi. Bet es nezinu, man vienkārši, es vispār par to nesaspringstu, jo tas process ir, man liekas, ka man ir ļoti svarīgi īstenībā tieši mēģinājuma process. Jo man liekas, ka tā ir tā lielākā vērtība arī iespējams dziedātājiem, kad tu patiesībā tiecies uz kaut kādu skaidru mērķi un tu norieģē uz konkrētu situāciju, kad tu strādā ar konkrētu skaņdarbu, konkrētu frāzi, un kad tu patiešām spēj, kā saka, kaut kādā mērā ietekmēt šī izpildījuma kvalitāti, jo diemžēl jau ir arī tāda pieredze bijusi, kad ir situācijas, kad iet ļoti slikti mēģinājumā, bet nu mēģinājumā tikai izraut cauri, un tad vēl sliktāk iet koncertā. Tas vienkārši apliecē, bet nu, ir ļoti svarīgs tieši tas process, tā kā tiem kopmēģinājumiem un arī patiesībā tiem mēģinājumiem, kas ir pirms dziesmu sāk lieliem kopmēģinājumiem tajos novados, kad sabrauc daudz jau desmit kori kopā un tad tas arī, protams, tas mēģinājuma process, tas ir ārkārtīgi svarīgs. Ko tu var tajā brīdī kādu impulsu, kādu vēstījumu, jeb kādu vēlējumu teikt cilvēkiem? Es zinu, ka bija daži pirms laustajām priedēm pagājušā gadā pat ierakstījuši un kur sociālos tīklos bija klējojis kaut kādu man tādu uzrunu par to apņēmības pilno raksturu un par to mans pieminēto kalpotāju saliekto muguru, kad mēs spējam arī iztaisnoties. Un man šķiet, ka tas ir tas ļoti laikam nozīmīgi nostrādā kaut kādā brīdī. Bet es to neizrēķinu. Tas vienkārši notiek. Un citreiz nenotiek. Komēr tiksimies Sidraba Birzī Meža parkā, kurš klātienē, kurš ar televīzijas radio starpniecību un gaidīsim un piedzīvosim to dziesmu svērku brīnumu un maģiju. Gaidīsim. Paldies. Dziesmu svērku virsdiriģents Māris Sirmais šodien bija raidījumā Laikmeta krustpunktā.